Esiet sveicināti, cienītie radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru otrdienas vakaru, protams, arī šodien otrdienas vakars un mūsu radio Merkurs ēterā Viļņos kārtējas raidījums Gaismas pils. Un kā jau jūs paši saprotat, ir ik otro otrdienu. Pie manas viesos šeit ir Valdis Steins, kurš daudz raksta, pēta un strādā, savāc ļoti daudz materiālu. Un lai viņš varētu visu to izteikt, nu, dažbrīd mums izrādās, ka mums pat 2 stundas ir katru otru dienu pa maz. Jā, bet nu ko darīt? Centīsimies ielikties šajās 2 stundās. Un tātad šodien atkal kārtējais raidījums Valdis ar veidu Valdis Steina piedalīšanos. Labvakar, Valdī! Labvakar, labvakar cienījumie un godājumie un viedie Radio Merkurs klausītāji un labrīt tie, kuri klausīsies svētdien un citās dienās. Labvakar, Juri. Jā, nu labvakar. Un tātad mēs sākam šodienas raidījumu un šodienas raidījumā Valdis atkal ir sagatavojis man šeit, es nolasīšu šīs dienas programmu, ko tad viņš grib mūsu mīļiem klausītājiem stāstīt, teikt un tātad vieglāk apmānīt, nevis pārliecināt. Tas ir sociālfašistu teiciens šodienas Eiropā. Tālāk būs laikritis, lielās dienas svēte, pavasara vidus, 20. marts, pulkstens 11.37. Tas ir tas punkts, kad saulītis pāriet pāri ekvatoram un tagad sāk mūsu pusē, ziemeļpuslodē, vairāk spīdēs nekā tanī pusē. Bet, nu labi, tas ir ļoti lēns process, un to mēs vērojam, ka diena praktiski jau palikusi turpat dažas minūtes tikai, pat ātrāk nekā, nu, 19. 20. martā jau praktiski ir vienādas diena ar nakti garumā. Un tad tālāk, nu, protams, šodien ir 16. marts, jeb karavīru piemiņas diena, Ādols Mūrnieks, Lestenes kapos. Politiskais augs šodien būs Kreimene, jeb Maipuķīte, kā mēs to saucam parasti. Tad tālāk sociāla fašisms darbībā, celtniecība kā tautas, pazemošanas, apzakšanas, regulēšanas un kontrols ierocis. Tālāk nākošais punkts būs homo reptilus veidošana, šķietamās aizņemtības radīšana. Nākošs tālāk reportāža no hibrīdā kara frontes, karš ar nosaukumu pandēmija, pret cilvēks turpinās, sākas apmauto iznīcināšana. Un tēmas, abas tēmas būs turpinājumi no pagājušiem raidījumiem, tātad Latvijas pirmās punkts, to tēmās pirmā tēma, Latvijas zem vaļā stāv, turpinājums, un otrais, protams, jūdaismu daudzveidība arī turpinājums, tātad Valdi, uz priekšu sāksim, lūdzu. Jā, labvakar vēlreiz visiem. Tā kā patreiz ir patiešām ir tāds ļoti skaists laiks, jo tuvojās mūsu lielā diena, un to jau mēs sākam atzīmēt jau pirms tās 20. datuma, tā kā dedziet guni jau 19. vakarā vai vismaz 20. no rīta jau vēlākais pats. Un, teiksim, jūs jau ziniet, jau patreiz, jau pašreiz jau visi ir tik gudri jau un zina, kā un ko darīt lielajā dienā. Un te mēs par to daudz nestāstīsim, nerunāsim šodien, bet katrā ziņā tā ir ārkārtīgi nozīmīga. Tas ir tāds Dieva dots pagrieziens mums ir, kad ir mums pavasara vidus iestājās un sākās, var teikt, arī jauna dzīve. Tā kā esiet, cerams, kad esiet sagādājuši jau olas, kuras gan baltās, varbūt arī citādākas krāsainas kādas, ja, un notiksies olu ripināšana, notiksies visas izdarības, kā pieklājās lielā dienā un šūpolas iekārtas, protams, tās ir izpušķotas, un tā kā priecīgu jums lielo dienu un priecīgu to svēti. Kas attiecās tālāk par šodienu, visus sveicu karavīrus, protams, šodien ir karavīru piemiņas diena. Tas, ka tur daži administrātori mums ir viņu tā kā aizlieguši, tā kā nav aizlieguši, nevar jau tādas piemiņas dienas un atceres dienas tā aizliegt. Tās jau paliek, tā ir vēsturiskās iezīmēts vēsturiskā apziņā, un tad ir jāizdzējuši vēsturiskā apziņa.
Un šis par 16. martu es esmu daudz rakstījis, vairāk raksti, viņi ir publicēti, un atceros pirms jau, tagad jau krietni gadiem, tagad es rakstīju 16. marta kauja, jo faktiski jautājums šeit un tā problēma jau nav par tik daudz par 16. martu, jā, tur izvēlējās, mūsu karavīri izvēlējās to, kā savu tādu atceres dienu, un tā ir viņu izvēle, un to vajag godāt un respektēt, un arī es tāpēc uzrakstīju, tur ierakstīju šeit dienas kārtībā Adolfs Mūrnieks, tas ir mans tēva māsas vīrs, un viņš bija apglabāts pie Irlavas baznīcas, bet tad, kad tika iekārtot Lestenē tie lielais memoriāls, tad viņš ir pirmā rindā, tur ir uzraksts, visi ir pirmā rindā, un vienkārši, kā saka, tehnisku veselības dēļ, es šogad neesmu Lestenē, citādāk katru gadu es, protams, tā kā šodien nevarētu būt šeit pie mikrofona, es būtu Lestenē. Bet, nu, nekas, viss iet uz labo pusi, un gan jau drīz sākšu braukāt apkārt arī tālākus ceļus. Un šis ir, kāpēc es to rakstīju toreiz 16. marta kauja, tā faktiski ir saskaņojas ar mūsu to tēmu, jūdaismu daudzveidība, un es to nosaucu par kauju, jo tā bija divu pasaules uzskatu, divas pasaules sadūrās savā starpā. Es atceros, tanī gadā taisni Rīgā 16. martā notikās to slaveno antifašistu kongres, viņš Rīgā tika dibināta tā viņu organizācija arī. Tajā gadā tieši, lai, kā saka, paspīti, un tad viņi tur pie brīvības pieminekļa ākstījās, un lai demonstrētu savu to varu un to, ka mēs dzīvojam tanī jūdaismu pasaulē un nevis latviešu vai baltu vai āriešu, teiksim, pasaulē dzīvojam. Tas ir divu pasaules uzskatu sadursme, divu pasauļu sadursme, un tā ir, tāpēc es to nosaucu par kauju. Jo kurš Latvijā nosaka, teiksim, to dzīvesveidu? Tas ir jautājums šeit ir par dzīvesveidu. Vai mēs dzīvojam šinī te jūdaismu pasaulē, vai mēs dzīvojam latviskā pasaulē, jeb āriešu pasaulē? To mēs skatīsimies tad pie mūsu tēmām, gan par justicionālo jūdaismu, kultūru jūdaismu, par pārējiem ekonomisko jūdaismu, par visiem jūdaismu daudzveidīgajiem paveidiem un atzariem, un to skatīsimies tālāk. Tā kā šis ir tāds ārkārtīgi nozīmīga diena, tā ir drīzāk tādu divu gara spēku sadursmes diena, kurš kuru, ja, un bija, viss jau bija tā kā, it kā sakārtots Latvijā, bet, kā mēs zinām, tad viss tika pagriezts otrādāk un pat žogu aplika brīvības piemineklu atkārt. Ļoti labi atceros to dienu, es tur biju aizgājis, tur biju arī, un netiku klāt pie brīvības piemnekļa. Tā kā viss ir patreiz, kā saka, viņi ir uzvarējuši patreiz dotā brīdī, un arī šinī karā patreiz viņi uzvar, bet tagad sākas, tūlīt sāksies pavasaris, un tālāk viss mainīsies mums par labu. Tā kā tas ir tas 16. marts, tāpēc es domāju, ka tas ir tāds ārkārtīgi nozīmīga tāda vēsturiskās apziņas diena, tās vēsturiskās apziņas modināšanas diena. Varbūt tas pats datums ir simbolisks, bet tas to attaisno, lai būtu 16. marts. Tā kā pāriesim tad pie nākošā, ko es gribēju skatīties, šoreiz arī viens no melnā saraksta aizliegtajiem augiem, un tas, ko mums aizliedza, tad ir mūsu maipuķīte, jeb kreimene. Tu viņu sauc parastā kreimene,
Maipuķīte, viņa ir kāda, kurš nezin, kāda ir maipuķīte, ja? Bet viņa ir arī tāda rozā krāsā un ir tādas pildītās jau maipuķītes, tā kā viņas ir izveidotas jau dažādas un skaisti smaržo un, un, protams, nevajag viņu izmantot salātos, ja? Vai ēst tās ogas, kuras ir indīgas. Bet es neatstāstīšu visus, teiksim, tos dziednieciskās īpašības, bet viņa ir ārkārtīgi plaša, lai arī viņa ir, kā saka, visi dziednieciskie augi ir šādi, ir, ir ļoti tiek plaši izmantoti, un ja viņš tiek pārdozēts, tas tāpatās kā narkotikām, ja, kuras mēs skatīsimies pie bioloģiskiem un pie pandēmijas ieročiem par narkotikām skatīsim tālāk. Tā kā jebkura pārdozēta viela var kļūt indīga, ja teiksim, jebkuras zāles kļūst indīgas, ja viņas pa daudz iedzer vai lieto pa daudz, viņas pārvēršas par indi. Tā kā tas ir viena spektra, divi gali tikai. Un tātad izmanto viņu dažādi gan sirdsdarbības, asinsvadu uzlabošanai, sirdsdarbības uzlabošanai. Tas saraksts diezgan garš ir, es skatījos, apskatījos dziednieku grāmatās, dažādās, no dažādākām grāmatām skatījos. Un kad patiešām es gribēju pārliecināties, jau, kad, kā viņa, ka viņa patiešām ir arī ļoti stipri, kā saka, ļoti spēcīga un dažādām slimībām viņu, ar viņu var dziedināt. Viņas tikai vajag sagatavot, viņas tikai vajag izkaltēt, un tad viņas attiecīgi viņas var lietot. Protams, kad saindēšanās var būt it sevišķi bērniem jāsargā no tām odziņām, kas būs vēlāk rudenī, bet, protams, ka viņa ir izmantojama kā smaržīga, kā smaržīgi jums dārzā tāda smaržīga puķe, kad viņa zied. Man viņa ir, es viņu sen viņu audzēju, protams. Tā kā saturs tur ir dažāds, un es nu, nepārskaitīšu visu tos labumus, kas tur ir iekšā viņās, bet es man vairāk tas uztrauc, un es domāju, kāpēc mums tiek aizliegti cenšās visādos veidos aizliegt mūsu tradicionālos, mūsu, kā saka, tradīcijās iegājušos augus. Un secinājums ir tikai viens faktiski, viss tiek darīts, lai mēs pārietu uz dažādām mākslīgām narkotiskām vielām. Pa tā mēs skatīsimies tālāk, bet un lai mēs būtu atkarīgi no ārstiem, lai mēs būtu atkarīgi no viņu šīm te slimnīcām, nu, kuras jau tiek pa cietumu faktiski pārvērstas mūsu slimnīcas jau. Tur jau ir tāda cietuma apstākļa jau. Tās nevis veicina cilvēku veseļošanos, bet tieši otrādāk. Tur esi tā kā arestā atrodies. Un tā kā šīs te gan ties pildītiem ziediņiem, rozā ziediņiem, viņas visas ir izmantojums tātad ārstniecībā, dziedniecībā. Un varbūt tās es daudz par to vairāk nestāstīšu, es gribēju tikai vienkārši vērst jūsu uzmanību un izmantojiet, kā saka, mūsu tās dievu dotās dabas veltes, kādas mums aug visapkārt, nestoties uz to, kad nu jau 61 augs ir ielikts aizliegto melnā sarakstā, tā kā Magnitska sarakstā vai kāda tur vēl tie saraksti ir tie safabricētie. Tā kā cīņa pret mums notiekās un tā kā esiet gatavi un paši izziniet, paši apskatiet, izlasiet. Jā, viņai bija kas interesanta nosaukums angliski, skatījos Lily of the Valley. Tas ir ielējas lilija, sauc mūsu maipuķīti. Cik es atceros, jā, nu, katru gadu viņi kaut kur, nu, tur pat divus mēnešus zied skaisti. Tā, ko mēs vēl, varbūt tas būs arī viss par šo tāda slavas dziesma, ir un tām mūsu,
puķiem, kas aug, pie kurām mēs esam pieraduši un kuras mums grib atņemt. Nākošais, es gribēju vērst uzmanību, tas nav pie tēmām pielikt, skatīsimies viņu kādien arī pie tēmām, bet es gribēju vērst jūs uzmanību sociālu fašismam to viņu darbībā. Un saduros tādu jautājumu, kā administratīvie procesi, administratīvās lietas, tas, kas viss saistās ar celtniecību. Jūs esiet brīvi cilvēki, vai vismaz cenšaties būt brīvi cilvēki, un jūs gribiet kaut ko būvēt, kaut ko pārbūvēt, un civil likums jums atļauj, jums piedarošā zemes gabalā, jūs variet ar to rīkoties, kā jums patīk, un nevienam nav tiesības tur iejaukties, un jums kaut ko aizliegt. Ja jūs netraucējiet kaimiņam tādā gadījumā, jūs tur variet kaut ko variet būvēt, kas jums ienāk vienkārši prātā. Un attiecīgos civil likuma pantus, es atceros, mēs lasījām šeit rādifonā kādu laiku atpakaļ no civil likuma, kas to mums pieļauj. Bet paralēli tam pret mums ir izstrādāti dažādi administratīvā pārkāpuma kodeksā, mums ir izstrādāti administratīvie procesi par sodiem, par dažādām jāprasa ir būvatļaujas, būvatļauju pagarināšanas, jāprasa ir tā būvinspektora skraida apkārt ar veselām komandām, un faktiski tie visi ir antikonstitucionāla darbība, tā ir pretautiska darbība, kas brīvvalsts apstākļos būtu absurda, vienkārši neiespējama. Un tas arī ir viens no momentiem, kāpēc mums ir vajadzīga brīvvalsts, jo brīvvalstī tādas absurdas un cilvēku vajāšana ar celtniecības palīdzību nevar notikt. Iedomājieties, kad jūs tiekat vajāts tāpēc, ka jūs kaut ko gribat uzbūvēt. Gan jums tur jābrauc un jāsaskaņo, ir jāprasa, jālūdzas, jūs tiekat pazemots, jūs pēc tam tiekat sodīts, jums vienkārši vajā. Kas viņiem devis ir atļauja? Tikai vara, tikai tāpēc, ka viņi ir varu, sagrābuši varu, un tas, ko Olsens sauca stacionārie bandīti, ja, tātad stacionārie bandīti ir sagrābuši varu Latvijā, Eiropā, un tagad cenšas visā pasaulē sagrābt, un viņi pat neļauj, kā saka, ārā atteju uzbūvēt bez viņu saskaņošanas. Pa katru šķūnīti, pa katru kūtiņu, pa katru ir jāsaskaņo, un ir, viņi ir pie viņiem jādabū un atļauja. Kaut gan būtu jābūt tā, kā saka, ja jūs būvējat kādu dižu objektu, jūs taču pats saprotiet, kur ir tā robeža, kad jūs variet, kad jums vajag arhitekta palīdzību, kad jūs tur netiekat galā, vai jums būvinženiera palīdzība vajadzīga ir. Vēl 100 gadus atpakaļ, nu, nav vajadzīgs nemaz pat netik daudz atpakaļ. Taču mēs tūkstošiem gadus esam būvējuši mājas un pastieties, kādas pilis ir sabūvētas. Varbūt tagad vēl nespēja atšifrēt un saprast, kā to varēja uzbūvēt. Un toreiz nebija ne būvvaldes, ne būvatļaujas, nekā toreiz nebija. Bet cilvēki dzīvoja un dzīvoja cilvēku cienīgu dzīvi. Tagad mēs esam pārvērsti par homo reptilus, tas, par ko es gribēju nākošais stāstīt un runāt. Tātad celtniecība, būvniecība pie mums ir pagriezta, pārvērsta par cilvēku pazemošanas, apzakšanas, regulēšanas, kontrolēšanas ieroci. Tas ir ierocis pret cilvēku. Tālāk vairs nav, kur iet absurds tas ir. Absurds. Mēs dzīvojam aizspogulijā kaut kādā. Un ar šo tēmu saistās nākošā tēma – homo reptilus. Homo reptilus tātad ir cilvēku lopiskošana, jeb dzīvnieciskošana. Mēs jau esam daudz to runājuši, kad mums jau vairs pat pa vergiem negrib pataisīt, bet vienkārši par tādiem tā kā dzīvniekiem, jo pa vergiem mēs zinām, kad ir, vergs ir jāārstē, pat vergs ir jāapģērb, jāizgulda, viņam ēst jādod ir. Bet ja jūs tiekat pārvērst par tādu mājlopu ar čipotu, vakcinētu mājlopu, tad vienkārši viņiem tas, pat tas vairs nav jādara.
Un patreiz ir, tas ir veselas tēmas vērts, ja, kā notiekas mūsu tā lopiskošana. Tas ir, angliski viņi saka, human cattle, ja, tas ir no Talmuda rakstīts, norakstīts. Un viens no tādiem veidiem ir, ko es gribu vērst jūs uzmanību, ir tā šķietamās aizņemtības radīšana. Tas ir tāds jēdziens, tas, jau, tas nav vienkārši teiciens, ja? Bet tā ir tā saucamā šķietamā aizņemtība, kad jūs esiet aizņemts, jums rada tādus apstākļus dzīvē, kad jūs nepārtraukti, kā vāvere ritenī, esat pieskriet, lēkt, kaut ko ķert, grābt, kaut ko jāizskrien uz turvienu, jāiznes tādi papīri, jāizpilda kaut kāda deklarācija, jāizdara tas. Viņi dara, uzliek vairāk, tas ir tipiski stacionāro bandītu paņēmiens, ja? To Olsens ir ļoti labi aprakstījis. Tas ir, viņi uzliek nedaudz vairāk, lai jūs tā dzīves vēl būtu, vilktu kaut cik garu, bet tā, ka jūs knapi vilktu, knapi dzīves būtu. Un lai galvenais ir tikai tāpēc tā šķietamā jūsu nodarbinātība ar visādiem it kā sīkumiem, kas vēl jāizdara, un lai jums nevirastos doma, ka jūs varētu dzīvot kā cilvēks, cilvēka cienīgs dzīvot varētu. Lai jums tāda ideja pat neienāktu prātā, jo jūs visu laiku esat aizņemts. Un šis ir viens no cilvēku lopiskošanas virzieniem, no homo reptilus veidošanas virzieniem, radīt jums mākslīgu aizņemtību. Un tad ir pašā laikā šī pati politiskā elite dzīvo, kā saka, nu, kā mēs sakam, zaļu dzīvi, ja, bezrūpīgu, viņiem nav jārūpējās, viņiem nekur nav jāskried, ja vajag, tad piespiež pogu, tur atskan zvans, atnes viņam, ko vajag, atved, ko vajag, viņi dzīvo, kā saka, savu super dzīvi, kādu viņi ir, bet apkārt viņiem ir kalpi, pakalpiņi, pie zvans juristam, zvans viņiem ir juristu banda vesela apkārt, kas ir pakalpi viņu. Vispār juridiskā tā specialitāte ir radīta, lai apkalpotu šos tikai, lai viņus apkalpotu. Un šis ir viens no tādiem virzieniem. Tātad šis, viņi dzīvo tādu brīvu vaļu dzīvi, kuram viņiem nekas ir bezrūpībā, viņiem tas nav nekas jādara, viņiem ir pakalpi, kas viņa vietā izdara. Tagad jau, cik ir jau kaut kur 13 tūkstoši protokoli jau sastādīti ir, kas ir pārkāpuši uzliktos kaut kādus noteikumus, kuri visi ir antikonstitucionāli. Visi tie noteikumi, kas ir uzlikti sakarā ar tā saucamo ārkārtas situāciju, visi ir antikonstitucionāli, visi ir neleģitīmi. Bet ir tātad 13 tūkstoši protokoli sastādīti, administratīvie protokoli, tātad, kur cilvēki tiek sodīti, jo viņi faktiski dzīvo pēc likuma īstenībā, tad viņi dzīvo, tie rīkojas nelikumīgi, viņi stādot šos protokolus. Tas ir par mūsu tāds virziens, vesels virziens, kā mēs tiekam lopiskoti, un lai mēs nebūtu homo sapiens sapiens, lai mēs nebūtu domājošie, bet lai mēs būtu tikai nu tādi, skudras, kas skrien apkārt un nes uz skudru pūzni viņiem. Tā, tas būtu par šo tēmu. Tu teici par Džonsu. Vai mēs pāriesim pie nākošās vai mūziku? Juri. Es gribēju, vēl pirms mēs pāriem pie nākošās, es gribēju tā pārējot pie kara un kara analīzes, kas notiekās, reklamēt vienu grāmatu, kur es atkal saņēmu caur grāmatnīcu Polāris, ja? un tā ir Nikolaja Kostomārova grāmata, Skotnī Bunt saucās. Un viņš saucās Lopu sacelšanās, Skotnī Bunt, Kostomārovs. Viņš ir, tā grāmata ir iznākusi 2002. Gadā, bet viņa ir nopērkama, ja? Un tā ir priekštece dzīvnieku fermai par daudziem gadiem.
es negribu teikt, kad Orvels dzīvnieku fermu būtu no viņa norakstījis, ja, jo tās idejas jau cilvēkiem rodās, kā saka, un nāk un iet, un Orvels bija ģēnijs arī. Bet Kosta Mārovs uzrakstīja par dzīvniekiem, dzīvnieku sacelšanās, kā kūtī sacēlās dzīvnieki pret saimniekiem. Es tikko saņēmu to grāmatu un vienkārši gribu viņu palielīt to grāmatu. Tad viņa ir uzrakstīta 19. Gadsimtā. Pat grūti ir pateikt to laiku, laikam ap 1875. Gadu. Bet viņa tika nopublicēta, liekas, viņš pēc viņa nāves savā dzīves laikā, Kosta Mārovs viņu nepublicēja, un viņš viņu nopublicēja viņa vietā jau, kad viņš bija aizgājis viņā saulē, viņam, kā saka, radinieki viņu nopublicēja žurnālā Ņiva, liekas, 1913. Gadā. Tā kā dzīvnieku ferma 30. Gados Orvels uzrakstīja, nu vismaz tad iepazīties katrā ziņā teorētiski viņš varēja ar šo grāmatu. Tā apraksta dzīvnieku sacelšanos, nu ja jau, kā saka, viņi ir aktuāli, tā grāmata šodien par aktuālāku, jo ja jau mūs pārtaisa par lopiem, par mājlopiem, ja, un tad te ir aprakstīts, kā tie mājlopi sacēlušies ir pret to kungu saimnieku. Un tad, kad es vairāk palasīšu viņu, es saku, tikko viņu saņēmu, ja, tad skatīsimies, tad es pastīšos, pastāstīšu tuvāk. Bet, kā saka, iesaku visiem tomēr šādu te unikālu grāmatu varbūt tās iegādāties, un viņa ir saņemama, pieejama, un jo tā apraksta, cilvēks ir aprakstījis, te vairs nav 100 gadus iepriekš, tas ir jau, viņš jau krietni iepriekš ir aprakstījis to, kas ar mums un ap mums notiekās šeit, tātad par šo te lopu sacelšanos pret patvaļu, pret, kā saka, izdarībām, kādas darās ap mums. Tā kā šī grāmata ir, tad viņi ir vērtējami un ieliekam tai pašā zelta fondā, kur ir Orvela dzīvnieku ferma, kur ir Orvela 1984 grāmata, Hakslija, Burvīgā pasaule, un Zamjāķina, kur es jums stāstīju, mēs, tā grāmata, kas arī apsteidza pa 100 gadiem to, kas notiekās šodien, viņi apsteidza, viņi bija sava laika, kā saka, ģēnī. Jā, Kosta Mārovs ir, man ir viņa vēstures grāmatas daudzas, viņš ir viens no izcilākajiem vēsturniekiem, kāds ir aprakstījis vēsturi kā tādu, ja. Ir sevišķi Rosijas vēsturi, bet ne tikai Rosijas vēsturi. Un viņš ir tādā ziņā ļoti populārs, bet praktiski ļoti maz, kas cilvēki zina, kad viņš ir uzrakstījis arī šo grāmatu. Tā kā tā ir mana tāda slavas dziesma viņam un tā viņa uzrakstītajam darbam. Tad nākošais, tas būtu laikam tad viss pie tā, ko mēs tagad runājam, pie šī jautājuma pāriesim, tad es skatos pēc tā plānu punkta par reportāžu no hibrīdā kara frontes. Tātad karš ar nosaukumu pandēmija pret cilvēci, tas turpinās. Nu, to jūs visi ļoti labi ziniet, ka tas turpinās. Bet šis karš ir interesants ar to, kad ienaidnieks it kā ir neredzams, tas ir vīrus, ienaidnieks ir vīrus, neviens viņu nevar redzēt, neviens nevar saskatīt, man ir vienkārši jāpaņem attiecīgais fails, un lieta ir tāda, kad viņu vēl aizvien neviens nav tā kā īsti redzējis. Un uz šobrīd situācija ir fantastiska un unikāla situācija ir, man ir ķīniešu paziņojums, Ķīnas galvenā infektologa paziņojums, to ir tās viņa atradīšu, kur viņš saka, ka viņiem tagad ir pagājis jau vairāk kā gads un praktiski 3 mēneši, viņi vēl aizvien nav varējuši viņu atdalīt.
Viņi nav atdalījuši vēl. Viņi vēl aizvien spēlējās, viņi neviens nav redzējis, ko es esmu ārkārtīgi pārsteigts. Viņi spēlējās ar modeli. Viņi spēlējās ar modeli. Tiek modelēts viņš. Un to paši arī teica Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents, kad viņiem nemaz tā vīrusa nav, kad viņi tikai nodarbojās, spēlējās ar modeli. Tad ir interesanti, kā var apkarot modeli, vai teiksim, ja jau viņu pat īsti nezin to vīrusu, tad kā var apkarot to kurš nemaz nav, kā nav. Tas ienaidnieks ir tik neredzams, ja? Un tā paslēpies, kad viņš ar viņu ir grūti, kā tad var karot ar viņu. Un līdz ar to, tas nozīmē, ka arī visa tā slavenā testēšana, tā ir viltus testēšana, ko te dara, un tas ir viltus skaitļi, kuriem viņi te operē, jo ar šī te testēšana, par to jūs daudz varat izlasīt, tā ir tik daudz aprakstīta, kad tā PCR slavenā testēšana, ka tā vispār ir domāta, nav domāta infekcijas slimībām. Ja viņa nav domāta infekcijas slimībām, tad tie tūkstoši, kas te tie testēti, un tad pasaka, ka tas ir infekcijos. Tad tā ir viena milza krāpniecība visa šī. Ja jau tiek ņemts ģenētiskais materiāls, ja tādā gadījumā, ja ir ģenētiskais materiāls, tad ģenētiskais materiāls tiek ņemts, tad tā arī pasakiet priekš big data, vajadzīgs ģenētiskais materiāls, lai attiecīgi varētu sastādīt jūsu kadastru, teiksim, nosauksim tā, jūsu aprakstu varētu sastādīt. Bet nevis ākstīties te un to piešūt to pie vīrusa, kam ar vīrusu nav nekāda sakara vispār. Pagaidām vismaz es neesmu atradis nekādu saistību šai testēšanai. Es skatos dažādos tos zinātniskos literatūrā, zinātniskos izdevumos, un es nevaru atrast nekādu sakarību tai testēšanai ar to vīrusiem vispār. Un šiem, jo ja šī te metode ir domāta, un to raksta pats tās metodas autors, apraksta to, kad neizmantojiet manu metodi šīs te vīrusa noteikšanai, koronavīrusa noteikšanai neizmantojiet. Un līdz ar to vēl ir viens aspekts tāds, kad, kā liecina tā kapacitāte, kāda ir Latvijā to laboratoriju kapacitāte, tad nekad tie tūkstoši nav iespējams viņus pārbaudīt un nav iespējams šādas te kontroles vispār veikt. Tā kā tā ir, pēc manām domām, tā ir viena liela viltus padarīšana, un tas ir tikai liecina par to, ka tā ir viltus, ka tā ir politiska lieta, ka tas Covid ir politiska lieta, tas ir politisks projekts, kur tiek izmantots piesakts, viņš tiek ar šādu te tipu, kas saka, vīrusu tiek piesakts. Tā kā to, ka tas ir politisks projekts, to es pats noklausījos arī Merķeles intervijā, viņa uzstājās preses konferencē, Merķele, un viņa teica, ka tas ir politisks jautājums, kad visa šī te COVID projekts, viss ir, ka tas ir politisks, nevis medicīnisks. Variet paklausīties, ja neticiet, paklausieties, var uzlikt Merķeles intervijā, kurā viņa to saka. Un, ja tas reiz ir politisks pasākums, tad arī viņi vajag analizēt kā politisku pasākumu un skatīties uz to politisko pasākumu. Un kādi mērķi tiek, kādi ir tie mērķi? Un, ja teiksim, viens no tiem mērķiem, ja tas ir skaidrs, tas ir cilvēku apziņas regress. To mēs esam skatījušies, mēs skatījāmies vienā raidījumā par Dahavas metožu praksi. Dahavas metode, ja jau tiek pielietot tāda Dahavas koncentrācijas nometnes metode, es atgādināšu tikai to, ka Dahavas koncentrācijas nometne tika nodibināta 1933. gadā. Viņa tika sagatavota jau, un zinātnieki jau bija sagatavoti pirms Adolfa Hitlera nākšanas pie varas, pirms Nacionāla sociāliskās darba partijas uzvaras vēlēšanās. Viņi jau bija būvniecība, jo viņi jau pie tās metodēm jau strādāja jau iepriekš.
bet šīs te sociālās partijas nākšanas pie varas deva iespēju viņiem vienkārši vairāk piegādāt politiskos ieslodzītos, un 180 tūkstoši politiski ieslodzītie izgāja cauri šai laboratorijai. Faktiski tā bija milzīga laboratorija, tā Dahavas. Un vienkārši atgādināšanai, tātad vienkārši metode, kas Dahavas koncentrācijas nometnes metode, kas tiek pielietot Latvijā, tas ir tas preču sortiments, ja? Kad preces tādu vienu, teiksim, var pirkt, otru nevar pirkt. Man pašam bija tāds gadījums, mēs aizbraucām, mums vajag gan leikanu, gan spaini nopirkt, un tagad, tas ir tagad, dažas dienas atpakaļ. Un viņi pateica tā, jā, paņēmām, ielikām ratos leikanu un spaini, jo gatavojamies dārza darbiem, taču kā nekā. Un tad leikanu drīkstēja nopirkt, samaksāt, spaini teica, lieciet atpakaļ spaini, spaini nedrīkstēja nopirkt. Kāpēc? Man tas neradīs ne sašutumu, neko tas neradīja, jo es vienkārši zinu, kas ir Dahavas metoda. Un Dahavas metoda tā ir apziņas regresa metoda. Viņiem vajadzīgs, lai cilvēks apjuktu. Un man jāsaka, ka tie administratori Latvijā ļoti rūpīgi seko līdzi tām instrukcijām, ko viņi dabon, viņi saņem instrukcijas. Un tāpēc, teiksim, tur kritizēt valdību, var kritizēt vai ministru kādu, var jau kritizēt, cik viņš labi vai slikti pilda instrukcijas. Un tas ir viss. Jo mums ir iekšējā okupācija, pastāv okupācijas režīms, un viņi pilda instrukcijas. Un viena no instrukcijām ir debilizēt, sabiedrību debilizēt. Gan skolās, gan izglītības sistēmā, gan arī ar iepirkšanos. Gan tā iepirkšanās manipulācija, tā ir debilizācijas metode, sabiedrības debilizācijas metode. Un cilvēki sašutuši, nu kāpēc es nevaru nopirkt, nu kāpēc es nevaru šito, es varu to nopirkt un šito te nevaru nopirkt. Nu tā kā, teiksim, es leikam no varu spaini, nevaru, ja? Tā ir tā metode, un Latvija tas eksperimentālais lauks, kur tās tiek aprobētas, tiek pielietotas. Citās republikās jau impērijā jau viņas nav tās šāda te metode, netiek aprobēta. Jo nekad jau nevajag aprobēt visur. Tas tāpat tās kā vakcīnas, viņas jau ir, viņam vajag izpēte, vajadzētu būt 7, tagad saka pat 12 gadi, ja pat var dzirdēt no infektologiem un imunologiem. Kad ir jāaiziet tai klīniskai pārbaudē, jāaiziet ir, tātad, bet kaut kur viņas eksperimentāli jāizmanto ir, vai kaut kur eksperimentālo lauku, un tas var būt 10 000, tas var būt visi Latvijas iedzīvotāji, vai tā kā viņi grib 70% no Latvijas iedzīvotājas pārvest par eksperimentālām žurkām, ja? Tā kā šīs te Dahavas metodas ir, ja tu saproti, ka pret tevīm ir izvērsta šāda te metode, tad tu saproti, kāpēc notiek tā manipulācija ar tām precēm. Ir cits vēl viens aspekts tāds, kad ir paredzēts, tas ir rakstīts tādī viņa lielajā plānā, Great Reset, kur jūs variet iepazīties no Klausa Švābes, tātad ir paredzēts, teiksim, sīko, mazo, vidējo uzņēmumu likvidācija kā tāda. Viņiem ir vajadzīgs, viņiem ir ļoti vajadzīgs, lai tu būtu cilvēki masveidā būtu atkarīgi no valsts. Viņi, nu, kā mēs sakam, piedrukāt naudu var cik gribi. Nu, viņiem tas taču ir tikai tagad uz klaviatūras uzliek tikai. Un tā saucamā fiat nauda tev nāk, cik ir vajadzīgs. Viņi likvidē mazos uzņēmumus, sīkos visus tos uzņēmumus likvidē. Ne jau likvidēšanas pēc, tāpēc, lai jūs varētu kontrolēt, lai jūs varētu pakļaut, lai būtu vairāk atkarīgi no valsts, lai jūs nebūtu pastāvīgi. Jo visi tādi vidējie, pat arī uzņēmumi, tie ir neatkarīgi. Un tādu, nerunāsim jau par ģimenes uzņēmumiem, tie ir vienkārši neatkarīgi, viņi dzīvo savu dzīvi. Labi, viņi nomaksā tos vardarbīgos nodokļus, bet dzīvo savu dzīvi. Tas ir jāpārtrauc. Un mēs te jau vairākus gadus atpakaļ pieminējām tos slavenos $500 vai 500 eiro Ukrainā, ko bēdīgs slavenais Berkuts solīja katram Ukrainim tur pa $500.
Nepagāja ne pāris gadu, un lūk, Latvijā uzpeld arī šie slavenie 500 dolāri. Mēs jums dalīsim pa 500 eiro, nu, starpību kā tur, pa 500 eiro, un tas 500, tas nāk ārā no viņu programmas, kā saka jūs, lai jūs varētu kontrolēt, lai jums tā ubaga tarba būtu tāda, uz kuras uzrakstīts 500, tāda, lai jūs staigāt apkārt. Viņi iedos vienreiz 500, pēc kaut kādu laiku atkal 500, un tikai tāpēc, lai jūs varētu kontrolēt. Un tāpēc paralēli viņi izveidoja 42 koncentrācijas nometnes, būs ar 42 koncentrācijas vietām. Tagad pat tāds jēdziens ir, viņi radījuši pat tādu jēdzienu koncentrācijas pilsētas. Latvijā viņas tikai nosauca valsts pilsētas. Valsts pilsētas saucās, nu vispār unikums, ja? Fantastika priekš geogrāfiem, man kā geogrāfam tas nosaukums valsts pilsēta. Īstenībā iz tās slēpjas koncentrācijas pilsēta. Tās ir, mums ir izvēlētas 42 koncentrācijas vietas. Tā kā koncentrācijas nometne tad plašāks, bet tad pašā koncentrācijas nometnē, kā saka, tās koncentrācijas vietas. Un tās ir nosauktas valsts pilsētas. Bet pasaulē jēdziens ir saucās koncentrācijas pilsētas, no, kas ir atvasināts no koncentrācijas nometnes. Tā kā arī šī te saucamā administratīva teritoriālā reforma Latvijā ir baltiem diegiem šūta, tā visa ietilp šī pasaules jaunās kārtības projektā, un notikās vienkārši viena apmaušana. Mēs te strīdamies un satversmes tiesa iedalīs, neiedalīs, atļaus apvienoties, neatļaus apvienoties. Un cirks viens, cirks. Projekts paredz 42. Nu, aptuveni, viņi jau sākumā bija 33 vai ne tad 35, nu, labi, atļauja 42, tur uz vietas jums tur kādam ar kaut ko vajag izsist. Un faktiski tas viss skaisti ieguļās, pēdiņās skaisti, protams, ieguļās lielajā tanī te projektā, ja mēs skatāmies uz lietām strateģiski, nevis tā, nu, pa lodziņu vienkārši ikdienišķi. Nu, un tā tad, nu, un mēs turpinam ar valdi, valdus, protams, viņi ir ielicis ļoti labo country dziedātāju sarakstā savā arī, tāpēc es viņu šodien te spēlēju. Un vārdsakot, mēs ar valdi Steinu šeit pārunājam mūsu izdzīvošanas lietas. Mums ir tālu līdz slavas hallēm, mums gan te taisa lielās mūzīkas balvas un vēl visādas nezinu kādas lietas, bet mēs esam, domāju, krietni par nabagu, lai mēs kaut kādas tādas visādas liels pasākums taisītu un te izvēlēt. Mums nav no kā izvēlēt vispār šos te dižos. Jā, viens Raimonds Pauls mums ir dižgars, šeit vispārie jau ir pa galvas ties pa klasi zemāki, sīkāki, kā kurš. Labi, Valdi, turpinām, par ko mēs te... Vēl mans draugs Imants Kalniņš. Jā, nu Imants Kalniņš ar kaut ko no muzīkas saprotis, cik no deputātu lietām viņš sapratis, nevar pateikt, bet... Nu tā bija cita lieta. Jā, labi, var sakot turpinām, jā? Jā, tā kā materiāli ir ārkārtīgi daudz, un viens ir, pie kura katreiz mums ir nedaudz kaut vai jāpakavējās, tās ir pie smadzeņu skalošanas, un smadzeņu skalošana ir tas, ir viņiem tas uzdevums varētu teikt numur viens, baiļu pandēmijas iedzīšana, smadzeņu skalošana, un tad visa šī psihopātiskā baiļu pandēmija. Un melu kultūra, un šobrīd pat faktiski tiek attīstīta tāda melu kultūra. Un ieslēdziet, es jau visus aicinu, neslēdziet gan televizoru, ja, un neslēdziet rādio to, kur raida, korporācija raida tās savus melu ziņas raida nepārtraukti. Jo faktiski tātad, ja šī COVID-19 ir politisks projekts, ja, kā to teica Merķele, tad tādā gadījumā ir jāizslēdz televizors un jāizslēdz attiecīgie kanāli, protams, televizorā. Tur ir pietiekam daudz citi kanāli, kurus var skatīties. Un arī tā nauda, kas tiek iedalīta viņiem šai te patiesības ministrijai, mums tas nepil, tas mums te kalpo kā patiesības ministrija, acīm redzot. Nu, troši vien Deep State, slepenā valsts, aiz tā stāv, tur ir speciāls tātad, speciāli, kā saka, acīm redzot, daļa departaments, kas šīs te lietas regulē.
Un pirms skatīties, teiksim, tādu pārskatu par es te sagatavoju par tām visām pandēmijām, tātad tām piecām pandēmijām, es gribētu šodien katrā ziņā vērst uzmanību pie smadzeņu skalošanas, kas ļoti cieši saistās ar baiļu pandēmiju un saistās arī ar kā bioloģiskais ierocis. Un kā bioloģiskais ierocis tiek izmantot tātad narkotikas. Mums ir tātad viss tiek darīts, lai aizliegtu, lai mums aizliegtu šīs te mūsu dziedniecīskās zāles, mūsu pašu dabiskās, jo tik cik mēs dabiski lietojam dažādas šādas te vielas, baudvielas, bet pasaulē iet un notiekās milzu, jo pasaulē notiekās milzu ražošana, kas ir ļoti plaši izvērsta, un jo nav iespējams šīs te savādāk šo uzturēt šo milzu psihopandēmijas to vilni, varētu teikt. Un tā psihopandēmija ir, jāsaka, daudz lielāka nekā tās pārējās pandēmijas. Jo faktiski, kas tad ir tikai bailes. Jo, nu, tālāk skatīsim, apstīsimies arī tātad upurus no vakcinēšanas upuriem, teiksim, cik ir gājuši bojā no vakcinēšanas un no pārējām slimībām, kādam cilvēki, diemžēl, iet viņā saulē, bet cilvēki tiek arī aizlaisti viņā saulē, speciāli, mērtiecīgi, tātad kā bioloģiskais ierocis tiek izmantotas narkotikas. Un es visu laiku domāju, kāpēc tāds uzbrukums ir alkoholam kā tādam. Nu, cilvēks pats ražo savā organismā alkoholu, ja? Un nu, tas ir, kā saka, fizioloģisks process, un, kas notiekās mūsos, un viņš ir pa daudz, ir, tad viņš ir pa daudz atkal, tad cilvēks ir vienkārši piedzēries. Ja? Jā, es šeit gribu atzīmēt vēl, ka ir vielas, kas šķīst ūdenī, ir vielas, kas šķīst eļā, taukos, ja? Ir vielas, kas šķīst skābēs, ir vielas, kas šķīst sārbos, un ir vielas, kas šķīst spirtā, alkohola. Jā. Tāpēc arī mūsu organisms ražo šo alkoholu ļoti nelielās devās. Nu, un tiem, protams, kuriem neražo to alkoholu pietiekoša daudzumā, tiem ir to alkoholu mazlietiņ jāpaņem no ārpuses klāt, lai nodrošinātu visu šo mūsu barības vielu izšķīšanu. Jo, kā mūsu klausītāji ļoti labi zina, ka praktiski visas zāles ir spirta uzlējumi, vai ne? Gan augiem izvelk ārā ar spirtu, vai ne? Un visa zāles lielākā daļa ir uz spirta bāzes izgatavotas, vai ne? Tamdēļ alkohols vajadzīt. Bet, nu, tad, kad alkohols ir pa daudz, kas sāk jau galvu reipt, un cilvēks jau jūk prātā, ka kļūst pa narkomānu alkoholiķi, nu, tad ir cauri, tad ir beigas, tad... Bet tur ir tā lieta, kad nu, kaut kādos beidzamajos mūžu laikos, kad, nu, atcerēsimies purva bridēja laikus, ja, kad kroks no saiešanas vietas bija pārvērties jau par tādu iedzeršanas vietu, kas senāk tā nebija. Krogi bija tā kā, nu, klubi, kur iet, kā saka, apspriesties, pārunāt, un viņi kalpoja ne jau piedzerties vai tur, kā saka, izkauties, ja. To kultūru atnesa vēlāk, to subkultūru, kā lai to nosauc. Un viņi, tātad, tas alkohols, tas uzbrukums, es gribēju pa to teikt, un tad tu līdz 10:00 vakarā drīksti pirkt, un to pāries ir, un tātad jaunieši, ideja tāda ir, kad jaunieši ir jāpagriež nost no alkohola, un lai viņi to kompensē ar narkotikām. Un tāds aizdoms man jau sen radās, kad es tā klausījos tos dedzīgos alkoholisma apkarotājus. Es zinu, ka alkoholisms ir slimība, ja? Nu, tas, kurš jau ir saslims, tam ir jāārstējās, ja? Un jākļūst par antialkoholu biedrības, kā saka, locekli, ja? Bet kaut kas nav kārtībā, un tā arī bija izrādās. Es atradu tātad ASV kongresa materiālos ir ļoti plaši izskatīts, viņš saucās Project M kultūra.
MK Ultra, piedošana kultūra izlasīja. Tas ir CIP, CIA, tātad centrālās izlūkdienas pārvaldes biroja, kā agency, programma par izpēti, par uzvedības izpēti un uzvedības modifikāciju un tātad ar uzvedības manipulēšanu. Milzu programma, viss šis projekts ir nodots atklātībai, viņš ir atklātībā tagad, un viņš tika sākts nodots atklātībai 1977. gadā. Un tās ir tā saucamās joint hearing, tas ir noklausīšanās kongresā, un kongresa bibliotekā viņi ir pieejams, bet tagad viņš ir izlikts ārā arī internetā pieejams, kur es viņu lasīju. Te ārkārtīgi daudz, man te daži labi pazīstami pat senatori uzstājās, jo es te ar diezgan kādu desmit pazīstu, kā saka, daudz vēl no viņiem ir dzīvi. Man te pat pazīstam uzvārdi, ir uzstājušies un pret šo projektu tie man pazīstami ir uzstājušies. Un tā kā šis ir, šis ultra projekts ir tātad par LSD, par izmantošanu militārām vajadzībām. Un viņi izmantoja tātad viņus karavīriem un pret karavīriem izmantoja un arī dažādām citādām veidā kā šīs te vielas, mākslīgi ražotās tātad narkotikas, kā viņam var ietekmēt, kā izmantot kā bioloģiski ieroci. Un ļoti plašs tas izmantošanas un pielietošanas tas spektrs. Kam tas vairāk, teiksim, tāds, es varu teikt, nu tad tos kongresa materiāli, viņi tie ir ļoti plaši, tos visas var iepazīties un izlasīt. Bet pats pa sevīm tas fakts ir tāds, ja tātad pēc CIP pavēles tika iesaistītas daudzas universitātes, te kaut kur apmēram, es atceros, 30 universitātes, un universitātes dažkārt pat nezināja, kāpēc viņiem tāds vai citādāks aspekts ir jāpētī. Un tas tika izmantots ļoti plaši, un universitātes visas tās LSD šos materiālus izmantoja, un jāsaka, gan, ka ne tikai LSD, bet galvenokārt, kas te aprakstīts, ir LSD. Un, protams, ar laiku šīs LSD nokļuva tirgu, nokļuva nelegālā tirgu, un pārvērtās par tādu preci, kuru var izmantot jau daudz plašāk. Un, teiksim, nav vajadzīgs, tas bija tāds pats ierocis, kā, teiksim, bet tas tāds reāls ierocis, nevis tāds fake, ja, viltus vīrus. Kaut gan vīrusus arī viņi izmantoja un izstrādāja, teiksim, nu, tad tas ir atsevišķa tēma. Man ir daudz materiāla par Ebola vīrusu un par HIV imundeficīta vīrusu. Tie ir laboratorijā ražoti arī, ja, uz pasūtījumu, un tur bija savi mērķi, kāpēc viņi tika ražoti, ja. Un tā kā šis MK Ultra projekts ir veidīgi slavens un viņš tika izkritizēts, bet, nu, protams, vainīgo nav un te uz visiem jautājumiem, uz senatoru jautājumiem, admirāls, kurš ir pie varas un tas atbild uz tiem jautājumiem. Un, bet es šodien negribēju tik daudz pie LSD pakavēties, varbūt tās vēl pie tā atgriezīsimies, bet ir vēl viens cits, cita mākslīgi ražots opioīds, ja kā saka, nu, opija ģimenes mākslīgās opioīdi, ja. Un tas ir sāpju remdināšanai, tas ir fentanils. Un fentanils izrādās ir ļoti izplatīts, un šī sintētiskais opijs varētu, nu, teiksim, nu, tā nosauksim, ja, ir tik plaši izplatīts un kā tiek izmantots, un apmēram Amerikas Savienotās valstīs 75 tūkstoši cilvēku katru gadu iet bojā. Es domāju, kad pirmais likās, kad fentanilu, un te ir arī citi viņa atvasinājumi, tie fentanila, ir, kad viņš tiek vienkārši, nu, tāpēc, lai biznes ir biznes, vai ne, un vienkārši aizstāja, iedomājies, ka te ir burtiski, jautājums ir par
dažiem gramiem. Par dažiem gramiem ir, un viņš tiek, burtiski vajadzīgs ir pāris grami, un pārdozēts ir, un cilvēks aiziet no dzīves. Un jāsaka, ka fentanila vietanī izmantošanā beidzot ir kaut kur mūsu kaimiņi, vismaz vienīgais piemērs un visplašāk izmantots ir, te rakstīts Estonija, un is the highest tur level, tas ir šis te augstākā līmeni Igaunijā sasnieguši viņa izmantošanā pārdozēšanā, visvairāk nāves ir iestājušās. Cik Igaunijā ir aizgājuši bojā tieši no šī fentanila, te, tur nebija aprakstīts. Vienīgais tas, ko es dabūju, tas bija par Amerikas Savienotām valstīm. Un tur ir arī tādi, pat amerikāņiem ir pat grafiki, pa gadiem, cik daudz un kā, no pārdozēšanas. Un likās tāds, ak Dievs, kas tad, jā, nu tā tad vienkārši narkotikas, jā, nu narko biznes, parastais narko biznes. Izrādās, kad narko biznesi iet kopā ar cilvēka ķermeņu orgānu transplantācijas biznesu. Izrādās, ka pazudušas rindas uz cilvēku orgāniem, tiem, kuriem vajadzīja kaut ko transplantāciju veikt. Viņi pasaka tā, nu, viņam galva dulla palikusies ir no tā fentanila, ja, vai kāda viņa te ir tā analoga, ja. Bet pārējais viss ķermenis jau tam ir derīgs, un šie te pārdozētie ķermeņi, kas aiziet viņā saulē, tiek izmantoti šo te orgānu transplantācijai. Un pazudušas esot rindas, nu, tā viņi saka, ja, un pazuda rindas, kur cilvēki gaida uz kaut kādu, teiksim, nieras aknu vai kādu sirds vai kaut kādu citu orgānu transplantāciju. Izrādās, un no tā ir daudz lielāks biznes, daudz lielāka nauda no fentanila bojā gājušajiem, nekā no, teiksim, no vienkārši tas, kad pārdod viņam to tās narkotikas pārdod. Tas ir pirmais biznes, bet tas biznes ir daudz dziļāks tieši līdz ar to, ka iegūst šos te mirušos cilvēkus. Un tie ir izmantojami tālāk. Ļoti ciniski, un es biju pilnīgi šokāts lasot par šo te dažādo pielietošanu. Sufentanils vēl nākošais. Te viņam ir skatījos, es pārņēmu tās vēl citas veidas. Karfentanils. Karfentanils tiek izmantots vispār, viņš ir 10 000 reizes stiprāks nekā heroīns. Viņi visi ir 5 000 reizes stiprāki, te rakstīts ir nekā morfijs. Tātad tūkstošiem reižu stiprāk nekā šīs te parastās narkotikas. Tev sitās un tur nost un ko tik dara šauju un kar un lai tiktu pie heroīna. Ja? Bet šeit jautājums ir par miligramiem, par miligramiem tikai. Un efekts ir tāds pats, bet tikai redzi lūk, pāris miligrami vairāk un tu esi jau pie Pētera, ja? Un tātad, no, bet no šī ar to te karfentanilu, to viņi izmanto, lai, te rakstīts, lai elefantus, tātad ziloņiem un lāčiem, lai viņus iemidzinātu, tad pietiek iešaut tur nedaudz dažus gramus ziloni, un zilons krīt gar zemi, ja. Tā kā pavisam vienkārši, ja. Un ja cilvēks paņem, tad šeit mēs runājam par graudiņiem dažiem. Nu, tā kā smalkais cukurs, ne jau cukurgrauds, bet smalkā cukura graudiņi, tie sīkie graudiņi. Jautājums ir, viņš, tieksim, transportējums, pārvadājums, viņš taču nav atrodams, tur pāris graudiņi tev kaut kur iebērti, ja? Un, ja tu esi, kā saka, vēl jau labāk, kā saka, prātā jau nonācis, tad tur viens graudiņš uz vienu pusi, uz otru pusi, un viss, un cauri cilvēks ir pagalam. Un izrādās, šis ir te milzu biznes, un tāds tas biznes pastāv. Un tas ir, tiek izmantots kā bioloģiskais ierocis.
Un tad es skatījos, te raksta viņi state use, ja? Tātad kā valstis izmanto. Tātad šo parasto fentanilu izmanto, jau izmanto Amerikas Savienotās valstīs, izmanto elektriskā krēsla vietā. Vienkārši cilvēks, kurš notiesāts ir tātad, tur, kur ir vēl spēkā nāves sots, ja? Tais valstīs, tātad ir ļoti vienkārši iedot tev dažus, kā saka, sīgraudiņus fentanila un cilvēks aiziet viņa saulē. Viņš pat, kā saka, nepamana nemaz, ja. Viens tas sufentanils dzuvija pārdodas, saucās ar nosaukumu. Viņu te ir plaši, es te sāku aprakstīt katru no viņiem tādu, lai būtu zināms. Un izrādās, ka šis te fentanila paveids izmantots ir arī, šis kārfentanils izmantots ir, tad, kad 2002. Gadā Maskavā bija tie ķīlnieki vienā teātrī, Maskavas teātrī bija, un tad izrādās Rosijas tas karaspēka vienība bija izmantojusi, viņš ir tabletēs gāzveidā, viņš ir kā, nu, kā aerosols, viņš ir viss dažādākos veidos tiek pārdots un ražots. Un izrādās, ka viņi to iesmidzinājuši toreiz un 123, man liekas, cilvēki, tie, kas skatījās to izrādi, aizgāja bojā, pārējie tur izdzīvoja un atrada to, ka tur šis te kārfentanils izmantots, kad tas karaspēks vai tās specnaz, jā, te rakstīts specnaz, ka tas specnaz to ir izmantojis pēc diviem angļiem, kas arī bijuši tai zālē, un tie izdarījuši analīzi, viņi apģērba analīzi un atraduši, kad ir šis te kārfentanils izmantots tenī te uzbrukumā. Un toreiz es arī biju šausmīgi sašuts, atceros, kad tas bija 2002. Gadā, kad kas tā par atbrīvošanu, kad tie specnas iebruka iekšā tani zālē un 123 cilvēki pa galam pēc viņu iebrukuma atbrīvoja no dzīvības viņus. Tā gan ļoti, kā saka, skaista atbrīvošana. Tā kā šis tātad valstis viņu jau izmanto, un viņš ir ļoti viegli izmantojams, tātad, lai ar saviem pretiniekiem tiktu galā, jo pavisam vienkārši, viņi te aprakstīja tādu arī vienu gadījumu, kad lietusarga galā ielikts iekšā, tur bija vienkāršāka pat tāds viela, kas arī ir no šīm te narkotikām, kas izšķīst tūlītās cilvēka organismā. Ja viņš ir ļoti nelielā daudzumā, viņš izšķīst, viņš vispār nav saprotams, no kā cilvēks aiziet. Viņi ir apraksta konkrēti gadījumi, iet garam, iedura tev piedurās ar lietusargu un caur apģērbu. Caur... Man liekas, ka tas bija tur Bulgārijā. To, jā, Bulgārijā. To Mihailovka noslepkavoja. Tad jā, tas, tieši tā. Viens tas slepkav, kuram to operācija bija jāveic, viņš vienkārši lietusargi it kā pa zemi tur bakstījās, gāja viņam garam, un nejauši iedūra, kurpē cauri izdūra kaut kā un atvainojās un it kā nekas un aizgāja tālāk. Un tur esot bijusi tāda milimetra, pusotra milimetra lodīt iekšā tā lietusarga tur tajā spicē, kura palikās viņam iekšā nu ādāk jā, kājā iekšā. Jā, jā tieši redz, tā, tas ir tas Bulgārijas gadījums. Tādas smalks operācijas. Es jau visu to sarest lasīju un visu man galvā stāvu atceros, kā šodien, pirms kādiem gadiem, visā, 20. Tas, jā, tas ir, viņi saka, tas jau bija, es klausījos tas, kas to izgudroja, ja, to izgudrotājs uzstājās. Viņš saka, pārbēdus uz Amerikas Savienotām valstīm ir, ja, un Novičoka izgudrotājs to stāstīja, pa to Bulgāriju arī viņš stāstīja, un tas esot vecs joks viņiem, ja, viņiem daudz jaunāki, un tie jaunākie tie, kas ir tos šodien neskatīsimies, tad pa daudz pa šitām lietām, ir tie A, man te es vienu izdrukāju, vienu paņēmu, tas ir tas A230, ir A240, 232, ir tātad šīs tie ir te ir no Novičoka bāzes, tātad A242, EA314, un tad tur vēl ir EA3990, tātad tie ir Novičoka tipi, kuri neviens nesot aizliegti.
jo viņi nav tādī sarakstā iekšā, viņi tie jaunākais tas izgudrojums ir, un vienkārši tāda cīņa ar disidentiem esot pavisam vienkārši tagad. Bet tā kā masveida, tāds sava veida, nu jau masveida, un Igauni ieņem redz pirmo vietu nāves gadījumu ziņā, tad fentanils ir izprieca, un, kā saka, un daži miligrami, un izprieca pārvēršās nāves gadījumā. Pa dārgo Džoni, kur meitenīts gaidot, kamēr viņas draugs puiss atrodas ārzemēs kardienestā, tur aiz jūrām, tikmēr mājās sameklējas ir citu Džoni un rakstu viņam vēstuli, lai atsūtu viņas bildi, jo raugi redz viņas vīrs gribot šo bildi redzēt, kāda viņa bijusi tad un tā tālāk, vai ne? Katrā ziņā skumīgi dziesim, bet nu tā nu ir. Paldies Petam Būnam un meitenēm, kas viņu tur pavadījumā aizkadrā dziedāja. Bet mēs ar Šteinvaldi, šeit ir Radio Merkurs ēterā par mūsu dzīvi, par mūsu latviešu lietām. Ko mums darīt, lai mēs izdzīvotu, kā lai mēs neuzķertos uz visādām riebīgām lietām, nepatikšanām, neiekultos, nepatikšanās un tā tālāk. Tā kā, lūdzu, Valdi, ko mēs turpināsim, kādu tēmu, ko tu gribi? Jā, es vēl gribētu, es negribu vispār stāstīt un runāt par pandēmiju, bet diemžēl mēs esam spiesti. Ir daudz citas svarīgākas tēmas īstenībā, bet patreiz tā pandēmija, karš. Un par kritušajiem, tātad man, ko es izdrukāju, 402 deaths following COVID vakcīnas, tātad UK, apvienotā karalistē 402 mirušie pēc vakcinēšanas. Un tātad vienkārši neiztur, cilvēki neiztur, jo tiek ievakcinēts vai no adenovīrus, vai rinovīrus, kurā iekšā, nu, teiksim, tā Pfizer's gadījumā jums nāk klāt vēl tātad ģenētiskais materiāls, vēl svešs genoms, nu, kas jūs pēc tam būsiet, es nezinu, varbūt aste sāks augt, varbūt tās, kā saka, krāsu mainīs, vai matojumu mainīs, vai kāds tas genoms, kaut tur nāk līdzi, bet katrā ziņā jūs kļūstiet par, kā saka, par ietaisi kaut kādu jau inženieru ģenētisko materiāls tiek ievadīts. Un, bet arī pats vīrus, jo vienā gadījumā tad viņš nes iekšā jums to rinovīrus, kurš var uzlaust jūsu šūnas, jo tātad kroņvīrus šitas te nevar uzlaust tās šūnas, un viņam vajag, kas to var izdarīt, un tad kas jūs var saslimdināt. Otrā gadījumā adenovīrus, un tur ir arī kādi tās mirušo embriju aborta, tās daļiņas šūnas nāk līdzi vēl, kas vispār ir amorāls, vispār šī AstraZeneca vakcīna ir amorāla pēc savas būtības, ja. Bet iepriekšā reizē, jo mēs runājam, tad arī citās valstīs, tad statistika jau ir krietna, kāpēc Latvijā tagad šodien paziņoja to pārtraukšana tā kā tās te vakcinēšanas, nu pirmkārt uz laiku. Nu pirmkārt nav jau nemaz to vakcīnu, un droši vien viņi grib stingrākus sodus uzlikt un grib to arestu, mājas arestu izveidot to sistēmu spēcīgāku, un nu kā saka, jums vakcīnas nav, tad jums ir jātup mājās pašarestā, jā, mājas arestā. Bet katrā ziņā cilvēka organisms taču nav teikts, ka viņš var izturēt, ka tu tiec saslimdināts un ka tev saņem šo te devu. Ka tu saņem kārtējo devu, ka tu iešpricē vīrusu. Tas taču ir tev vīrusu, dzīvu vīrusu tev iešpricē iekšā. Slimību parīdzot. Slimību tev saslimdina, jā. Tev vienkārši saslimdina un cilvēki neiztur to, ka viņš saslims ir. Tā kā tas ļoti vienkārši ir, tas izskaidrojums ir. Es tagad skatos, kur man bija tās, jā, tas vakcīnas sastāvs ir, te bija, nu, es negribu šodien varbūt tās pēc tā daudz tur kavēties, bet vakcīnas sastāvs ir briesmīgs un atrodams ir daudzas toksiskas vielas vakcīnās. Un tur pat alumīnijas, merkūrijas, tā kā pat mūsu radio nosaukums, merkūrijas un fenoli, nātrija, hipohlorīts,
Dievs, kas tikai te, tas saraksts ir tik garš ir tas saraksts ar tiem, kādas ir iekšā šīs te toksiskās vielas, ko jūs daboniet iekšā, antibiotikas un, ak, Dievs, tas saraksts ir dzīvnieku pērtiķu šūnas, dzīvnieku te vīrusi, baktērija, tur daļiņas, ja, tur DNS, tur rakstīts. Tā kā, nu, tas ir no instrukcijām, no tām, un viss viņas ir eksperimentālas, un ja kāds grib piedalīties eksperimentā, tad vienkārši pieprasiet parakstīt līgumu, lai viņi pēc tam jūs ārstētu, jo tas saraksts ar tām blakus parādībām un slimībām, kas te izraisa, tas ir, vienkārši tas ir tik garš, es negribētu šodien pie tā tagad viņu visu te lasīt. Ko es gribēju vēl vienīgais pie šī jautājuma, Līdās skatos savā tādī lielajā failā par tām pašām slimībām, ja. Tā kā šīs te tās toksiskās vielas, kuras jūs daboniet iekšā, nu vienkārši, ja jūs ejat uz eksperimentu, bet tad varbūt tas, ka vajag parakstīt kaut kādu līgumu, kad nu, viņi jums maksā par to, vismaz jūs to veselības, to pēc tam ārstēšanos. Jā, reku, man tas fails ir China Chief Epidemiologists COVID-19 was never proven to exist. O, viņš pat vēl smagāk saka, kad viņš nekad nav pierādījis, ka viņš vispār eksistē, paziņo Ķīnas galvenais epidemiologs. Kur vēl briesmīgāks paziņojums? Pa ko mēs tad te cīnāmies vispār? Nu, ne mēs, bet viņi. Kad tas nevar proven to exist, viņš nav pierādījis, ka viņš eksistē. Lūdzu, variet katrs pats izlasīt tādu rakstu. Uzlieciet tikai internetā Ķīnas galvenais epidemiologs angļu valodā. Viss viņi pēc gada pasaka tādu lietu. Vienkārši rokas nolaižās. Tātad, es gribēju atkārtot to, es gribēju atkārtot par viņā saulē, kā aiziet cilvēku, lai jūs saprast to, ko pie mums klusē. Šeit korporācija nestāsta, ko korporācija nestāsta, ja? Tātad išēmiskās sirds slimības bija 25% cilvēku aiziet viņā saulē, onkoloģiskās 17%, insults 15%, citas sirds un asins vadu slimības 8%, no gripas 8%. Cik daudz es esmu dzirdējis epidemiologus un arī imunologus, kas saka, ka tā faktiski, kas mums te ir atvesta, tā ir gripa. Un tas, ko te šeit cilvēki Latvijā slimo, ka tas ir gripa. Jo uz šobrīd viņi, daži gudrinieki paziņo, ka Latvijā gripa kāds brīnums, šogad Latvijā gripas nav. Es nezinu, cik es atceros sevi, tad tā gripas epidēmija. Vienmēr ir bijusi gripas epidēmija, gribam vai negribam, bet viņi ir vienmēr bijusi gripas epidēmija. Un 8% cilvēku aiziet viņā saulē no gripas epidēmijas, no gripas vīrusa aiziet bojā. Tātad iekšējās gremošanas orgānu bija 5%, elpošanas ceļu 3%, tā uroloģiskās vainas dēļ bija 1%, tā pašnāvības bija 1%, kaut kā pašnāvības dubultojies skaits ir, un tur pārējās, ja. Tā kā faktiski tātad gripas vīrusi, ja, ir no kas sastāda, tā bija smagās pneimonijas, tas ir tātad plaušu karsoņu, to es jums toreiz lasīju, ja. Bet vienkārši salīdzināšanai, tātad tie dati, ko viņi jums katru dienu te stāsta par nāves gadījumiem un pārējais ir, ja, vienkārši te tur melošana notiekās, tātad no baktērijām bija 32% baktērijas un vīrusi, tā gripas vīrusi no visiem plaušu karsoņiem 28%, 28,2%. Pārējie elpvedu, tātad ar adenovīrus, jā, un tas, jā, lūdz, adenovīrus, un tagad rinovīrus, adenovīrus, 14,6.
Iedomājieties, kad šis bija tas, šie dati, ko es taisnē gribēju pa kuriem pastāstīt, tad iedomājieties, ka no šiem te, ko jums tagad vakcinē, rinovīrusu un adenovīrusu vakcinē, 14,6% aiziet bojā cilvēku no visiem, kas jāaiziet bojā pneimonijas plaušakarsoņa rezultātā. Tātad, kādas ir izredzes aiziet pie viņā saulē? Saprotams, ka tik daudz cilvēku no vakcinēšanās ir aizgājuši viņā saulē. Tā, klebsiela 4,3% un sēnītes. Jā, un sēnītes 3,4% un sēnītes rodās tātad galvenokārt no uzpurņa nēsāšanas. Tas ir viens no galvenajiem, ko viņi visi atzīmē, tātad, jo tu vairāk to uzpurni nēsā, jo traģiskākas sekas, un lūdzu 3,4% pat ir no sēnītēm aiziet bojā, un tas ir pateicoties uzpurņiem. Tuberkulozi, salīdzinoši tuberkulozi nūjiņas, tas ir baktērijas, 2,6%, legionella 2,6%. Tā kā tas tāds vienkārši salīdzinājumam tie dati, kas attiecās tātad par uzpurņiem, es nepateicu to iepriekš, es tik par to stāstīju, kad tas bija arī Dahavas metodēs, tātad Dahavā, kad izpētīja, kad nēsājot uzpurņus, 17 līdz 25 dienas panēsājot uzpurņu, pēc tam cilvēks ir, notiek apziņas regress un ar cilvēku var darīt, ko grib. Un ar to tie pētnieki skaidro arī to zemo apziņas līmeni, kas ir krities cilvēkiem, jo 2,4-2,5 miljārdu pasaulē esot uzmaukti uzpurņi, un viņiem tas ir vajadzīgs, lai apdulinātu viņus, lai debilizētu, lai viņi piekristu vakcinēties. Nu, vakcinēties kāds rezultāts mēs redzam, tātad cik daudz cilvēku gājuši bojā no vakcīnām. Bet mēs jau nezinām, Latvijā tie dati ir visslepenākais, kas Latvijā ir, tas ir cik ir mirušie no vakcīnām. Un tātad, bet uzpurnis ir vajadzīgs tāpēc, lai jūs debilizētu, lai jūs piekristu vakcinēties. Tāds ir pasaulē pētnieku secinājums, tas nav tikai vienīgi no manis izsecināts. Un kaut gan mēs jau runājam šīs te lietas jau no pagājušā gada marta jau sākām. Nē, kā, ja, februārī, es atceros, 6. janvārī bija, kad Ķīnā, Vuhaņā tas tur izsludināja to ārkārtas situāciju. Tā kā no janvāra mēs jau par to runājam. Nekas nav mainījies, viss izrādījās ir tā, kā mēs teicām, tā arī ir bijis. Nākošais, es gribētu vēl mums laiks skrien un gribēju pāriet pie nākošā punkta. Latvijas zeme vaļā stāv nedaudz pamainīt tematu šodien. Citādi mēs pa daudz runājam par šo te pandēmiju. Es saprotu, ka karš ir karš un pret mums karo un nežēlīgi karo un iespējams, kad viņi vēl stingrāk vērsīsies pret tautu. Bet mums vajag uzsākt dzīvot, mums vajag dzīvot savu dzīvi, mums vajag veidot savu brīvvalsti. Un ārkārtīgi svarīgi ir atgriezties nedaudz tāpēc pagātnē un pastīties, kā mēs esam, kā mūsu Latvijas valsts ir tapusi, kādi bija toreiz tie apstākļi. Visu mēs, protams, neizskatīsimies. Es šodien gribēju pavirzīties tālāk šī tematā, kā Latvijas zeme vaļā stāv. Jeb kā tapa un zuda Latvijas valsts. Un pagājušo reizi mēs pabeidzām, nu, pabeigt to nav iespējams, bet apskatījāmies Oberost un tātad Drang nach Osten un Oberost. Oberost tātad bija militāra valsts, kur izveidoja, kad Vācu karaspēks ieņēma Latviju, Lietuvu, Rietumu Baltkrieviju, Austrumu Poliju un izveidoja militāru valsti Oberost. Un tā kā vācieši kontrolētā teritorijā, tad vāciešiem šeit bija liela teikšana arī šiem vietējiem baltvāciešiem, kuri bija Latvijā ieradušies kā okupanti un kolonisti jau agrākos laikos. Viņi te jūtās kā saimnieki. Un šoreiz varbūt tās apstīsimies tātad uz šiem te saimniekiem,
kas tā saucamajiem saimniekiem, kas gribēja iepirināties Latvijā, un tātad uz palikšanu Latvijā par tiem saucamiem aristokrātiem, aristokrātijas, tikai aristokrātijas vienmēr lieku pēdiņās, ja? Jo viņu visa izcelsme ir ļoti bandītiski īstenībā, ja viņi skatās cauri. Un tātad situācija bija tāda, kad izveidojās cars bija abi bija atteikušies no troņa, un faktiski tas bija Nikolais II, tātad uz tās rūtiņa papīra ar zīmuli, kā saka, izraut no bloknota lapiņas, parakstījās, ka viņš it kā atsakās no troņa. Nu, tur rakstīts, ka viņš atsakās, jā. Tas paraksts viltots esot, es lasīju ļoti daudzās vietās. Bet trīs večeri ar pistolēm blakus stāvēja. Un vilcienā. Vilciena vagonā, tad viņa vagonā tur un to. Nu, labi, pēc tam nākošā dienā, protams, Mihails arī tulīt, viņa brālis atteicās. Nu, tad automātā it kā Georgam piektajam pārgāja tā vara, jā. Bet šeit Latvijā tātad 15. Gads sāka valdīt, tātad vācu karaspēks ienāca, un šie baltvācieši šeit jutās kā saimnieki. Ja? Un pagaidu valdīt, tie ir investori, ne? Jo visi, kas atbrauca, visi taču atbrauca kaut kādu daudiņu sākot un no 13. Gadsimta. Ja. Jā, investori, neokolonizatori. Investori ieradās 13. Gadsimta šeit. Un tagad, ko viņi izdarīja, tātad šis cēlis savas muizes un pīlis, sacēlu, un paldīt gribēja. Viņi arī, un to viņi darīja jau cik gadsimtas laupīja, un tagad viņi nodibināja, tātad ir 18. Gads, 1918. Gads ir, 1918. Gadā viņi nodibināja Kurlandes un Semigālijas tātad valsti. Nedaudz, nemaz, bet Kurlandē, toreiz tāda Kurzeme nebija, un viss, kas raksta Kurzemē, toreiz to valsti un to teritoriju sauc Kurlande, ja? Jā, nu, protams, jā, tā ir Kuršu zeme tulkojumā, bet tā valsts, ko viņi nodibināja, un arī tā gubērņa, kas pirms tam bija cariskās Rosijas pakļautībā, tā gubērņa bija Kurļanskai gubērņa, un to valsti, ko nodibināja, bija Kurlande. Kurlandes un Semigālijas, tātad viņiem bija, viņi pieņēma valdību, visu, un karoks viņiem bija balts ar sarkanu, horizontāls svītrs, divdaļīgs karoks, balts un sarkans. Un viņu ģērbons bija tātad lauva, tas, kas ir tagad Latvijas, tas ir baltvācu, tas ir vācu okupantu lauva, kas arī tagad ir ģērbonī, un tātad šīs te briedes. Četirdaļīgs tas ģērbonis, divas lauvas un divi brieži virsū. Tātad viņi izveidoja šādu te valsti, un te ir, man ir te vācu valoda, angļu valodā, viss tas viņu atzīšanas 15. Marts, un viņa augstība Vilhelms viņus atzīst, un viņš ir, viņa tā valsts ir tā kā hercogiste, bet neatkarīga, nu, skaitās kā neatkarīga hercogiste, bet, nu, papā, ja, kā saka, kad virs viņiem jumts ir ķeizars Vilhelms, ja. Tātad 18. gadā, jā. Un viņa pastāvēja tātad līdz 8. novembrim. Un tanī pat laikā, praktiski gandrīz tur dažas dienas atšķirība, mums bija vēl viena gubērņa, un tā bija Ļifļanskaja gubērņa. Un Ļifļanskaja gubērņa, jeb Līvlandes gubērņa, kur nepareizi sauc par Līflandes, varam teikt, jo krieviski viņi saucās par ruski Ļifļanģija. Līflandes gubernja, tātad tā arī pasludināja savu neatkarīgu valsti, mēs sakam Vidzemes, ja, bet tur ietilpa tātad arī visa tā Igaunijas puse klāt vēl Dorpatas, Fellinas, tur Osel, Rīga, Valka, tas teiksim provinces, viņas sadalījās provinces, Vero, Volmāra, nu, mēs varam teikt ļoti nosacīti, ja, teiksim, tātad
šī te vidzemes puse, ja. Kaut gan tā valsts saucās tātad Līflandes. Un viņu karoks bija divdaļīgs, arī horizontālām svītrām, augšā sarkans un apakšā zaļš. Un ģērbons, Līflandes valsts ģērbons bija tātad greips ar zobenu, vienā ķepā zobens un spārniem, nu tā kā lauva, pūķis, tā kā greips, ziniet, kas ir greips, tātad šis te spārnotais lauva, varētu teikt, pūķis īstenībā. Un tas arī tagad Latvijas Republikā tiek kā svēts turēts, ja? Tas ir arī okupantu ģērbonis, un tātad pastāvē šī valsts. Protams, viņa tika šī valsts, viņa paši Landtags funkcionēja, un pēdējo reizi, laikam, Landtags tā sanāca 1920. Gadā, viņa tikai sevi atlaida. Tātad vēl visu, kā saka, atbrīvošanās kara laiku bija. Jā, pēdējais Līflandes Landtaga sēde notika 1920. Gadā, es tagad te lasu 5. aprīlī. Te, parasti, viņiem faktiski, viņa visas sēdes notikās Bruņinieku namā Rīgā, centrā Rīga bija galvaspilsēta. Tā nav, Rīga bija galvaspilsēta viņiem. Un 8. Februārī viņi strādāja, jau kopā strādāja, tika nodibināta apvienotā Baltijas hercogiste. Un apvienotā Baltijas hercogiste, šīs abas divas valstis, pavalstis, sauksim, valstis apvienojās vienā spēcīgā lielā hercogistē, valstī, kuru atzina startautiski atzīta valsts. Tātad apvienotās Baltijas hercogistas, gribam to vai negribam, bija neatkarīga valsts un tajā pat laikā atradās zem ķeizariskās Vācijas ērgļa spārniem. Bet tikai kā zem spārniem atradās. Rīga bija galvas pilsēta. Valsts sastāvēja no 17 kantoniem, viņi sauc kā federācija, no 17 kantoniem, 7 kantoniem. Tātad, un pastāvēja līdz 1918. Gada 28. Novembrim. Viņa kā neatkarīga valsts pastāvēja līdz 28. Novembrim. Neaizmirsīsim, ka 18. Novembrī Ulmans ar Vinigu, nu, Ulmans, tātad tautas padomu pasludināja neatkarīgu Latvijas Republiku, ja? Paralēli līdz 28. Tātad novembrim pastāvēja Baltijas apvienotā hercogistē. Bet valsts valstī bija vēl. Jā, bija valsts valstī. Jā, tikai mēs lepni visi runājam, ziņojam, ka nu tad ir Latvija dzimusi un viss, bet to, kāds aizmugurē, tur tajās aiz skatūs, kas notikās, to neviens pat nevar iedomāties. Grūti cilvēkiem saprasti. Pa daudz informācijas atiem redzot arī tā uzreiz, vai ne? Jā, un tātad, un viņi arī bija tie, kas izveidoja Landesvēru, viņiem bija pat savs karaspēks, viņiem bija valdība, viss viņiem bija, viņi darbojās starptautiski un ar savu karaspēku, un pēc tam Landesvērs tika pārformēts un pārgāja Latvijas Republikas pusē, ja teiksim. Bet Landesvērā šī te apvienotās Baltijas hercogistas Landesvērā bija iekšā arī, liekas, tur bija kaut kur ap 500 latviešiem arī, un tur bija daudz arī vācieši, ja tādī karaspēkā. Bet ir šis, šo karaspēku nedrīkst jaukt to, kad viņš ir kalpo, kā saka, šai te apvienotai Baltijas hercogistei, un kad viņš pēc tam cīnījās Latvijas Republikas pusē. Tā kā pastāvēja, es gribēju tikai informēt par to, kā saka, kad vienlaicīgi tātad pastāvēja to. Un viņa būtu palikusies, viņa būtu arī pastāvējusi, ja 9. novembrī, Vācijā nebūtu notikusies saucamā slavenā revolūcija, un notikās Vācijā revolūcija, nāca, Fabiāna sociālisti nāca pie varas un atsūtīja Vinigu, Vinigs, teiksim, noorganizēja, tātad 9. viņu atsūtīja, tātad 17. jau bija tas, ko mēs sakam, Ulmaņa Viniga apvērsums, ja, ko mēs saucam. Tātad viņi bija spiesti, ķeizars tika padzīts, Vilhelms aizbēga projām uz Beļģiju tajā brīdī,
un rezultātā arī sabruka baltvāciešu dibinātā, tad apvienotā Baltijas hercogiste nolika savas pilnvaras. Viņi nolika savas pilnvaras, līdz ar to, kad jaunā Veimāras republika atzina to Latvijas republiku. Ja Veimāras republika nebūtu atzinusi Latvijas republiku, tad būtu ļoti interesanta situācija, tad būtu faktiski starptautiski atzīta bija šī te hercogiste. Ja? Hercogiste, jā, karogs, viņai bija tās tā kā visām skandināvu valstīm karogs, balts, un uz tā fona tas skandināvu krusts, nu, ne tā kā Šveicē, kur pa vidu ir krusts, ja, bet kā Zviedriem, kā Dāņiem, kā Norvēģiem, tad tāds krusts, melns, nu, kā zobeņbrāļi īstenībā. Un tas ģērbons bija vienkārši melns krusts tādā taisnstūrī, baltā taisnstūrī, melnbalts. Melnbalts tieši tāds, kā zobeņbrāļiem bija. Tā kā viņa tā ideja, tas gars bija tas vecais zobenbrāļu kars, nu, kad viņi iekaroja Latviju zemi, tā kā tika atjaunota faktiski šī te sistēma. Tā kā kad bija laiks, kad Rīgā tika izkārti šie te balti, kā lai saka, baltie meldo krusta karogi, ja? Un viņi valdīja, un viņi domāja, ka viņi valdīs ilgi un dikti. Un tāds posms tā kā bija mūsu vēsturē, un nākošais posms ir nākošā reize, apskatīsimies tātad par to, kādas divas valstis, jeb valstiskus veidojumus, viņi saka valstis toreiz, nodibināja bolševiki, jeb komunisti Latvijā. To atstāsim nākamajā reizē. Labi, tagad mēs atkal... Viņiem arī bija tieši komunistiem, bolševikiem bija sarkanbalts, sarkanais karoks. Bet tas bija sen. Tagad ir citi laiki, citi tikumi, citi plikumi un tā tālāk. Tagad vairs dziedāšana nav modē, tagad ir viskas, tikai nedziedāšana. Neanalizēsim. Bet mēs ar Valdi Šteinu, tagad Radio Merkurs ēter Viļņos. Mums pēdējais cēliens... Mūsu raidījumā gaismas pils. Valdi, lūdzu, turpināsim. Ko tu gribēji Jā, tagad? Turpinājumu. Vēl gribēju tātad pakavēties pie tā, kas ap mums notiekās, un kas pār mums valda, kas te ir sagrābuši varu, un kas pār mums valda, tā varētu to nosaukt. Un es to nosaucu svētā trīsvienība. Trīs sastāvdaļas, jeb svētā trīsvienība. Un tātad, tā kā tu teici saīsinājumiem, te arī saīsinājums, pirmais ir ONG, organizētais noziedzīgais grupējums, otrā sastāvdaļa ir OPG, organizētie politiskie grupējumi, un trešā sastāvdaļa ir tātad NVO, jeb tā saucamās nevalstiskās organizācijas. Tā kā, lūdzu, šīs ir tās trīs svētās sastāvdaļas, visas viņas tiek vadītas no viena centra, un atbildot Ievas lūgumam, es nolasīšu, bet tas ir itāliski, un itāļu valoda man ir tāda nesevišķi, kā saka, manā vārda krājums ir švaks, tātad, viņi man prasīja, ko nozīmē organizētais noziedzīgais grupējums, un viņš saucās mafija, ja? Mazīni autorīza vai autorica, ja? Furti, incendi, avelanamti. Un tātad angliski tātad mazīni autorize theft, arson un poisoning. Latviski tas tiek tūkots mazīni autorizē zakšanu, indēšanu un cilvēku nolaupīšanu. Un tika nodibināta tātad saīsinājums, tātad mazīni, citi saka mazīni tūko latviski. Un tātad tas ir, nosaukums ir mafijai, no kā radies mafija vārds. Cik tā ir sakritība un cik tā ir vēsturiski, teiksim, tā kā atriebības tāda institūcija tur itāļiem,
bet katrā ziņā viņa tā tika definēta, tā viņi paši viņu nosauca. Tas ir viņu pašnosaukums, tikai viņa lika visur punktu, aiz katra burta lika punktu. Tātad tas ir nevalstiskās šīs te organizētās noziedzīgie grupējumi. Un tādas viņi nosauca Jaunā Eiropa un izveidoja visā Jaunā Eiropā. Un viņi bija, kā saka, īstie tādi slepenie savā ziņā Eiropas pārvaldītāji. Tur bija tūkstošiem cilvēku. Un otrs ir tas, tātad, ko viņi arī pēc vienas pavēles nodibināja, un arī šos koordinētājs bija Parīzē Grand Orient Loža, tā ir masona loža, kura koordinēja, un kura sastāvā arī bija Madzinī, ja? Un arī otrs vadonis Paiks, kas bija Amerikas Savienotās valstīs. Otrs tas virziens, ko arī Grand Loža pati nodibināja un izveidoja un apmaksāja, tātad Londonā dzima, viņa tika dibināta Londonā, komunistu līga. Un tā komunistu līga 1847. Gadā. Tātad šīs te organizētā noziedzīgais grupējums mafija tika dibināts 1831. Gadā. Kaut gan karbonāri, ko viņi arī dibināja, viņi jau nodibināja karbonārus 1800. Gadā. Un sākumā viņi tas ogļdeģi burtiski tulkojot tātad, ja? Tātad viņi veidoja tās saucamās visur jaunās. Jaunā Itālija, jaunā Eiropa, tā viņiem saucās. Jaunā Vācija, tās bija visas tātad šīs te mafijas organizācijas. Un paralēli viņi saprata, kā saka, lai varētu pārņemt pasaulē varu, tātad ir jādibina šīs te partijas, politiskās partijas. Un tā radās tas viņu tāds tīkls, politisko partiju tīkls, un taisnīgo līgu viņi sākumā saucās Moshe Hess, uzrakstīja pirmos dokumentus, un pēc tam tos pārrakstīja, attīstīja tālāk jau manifestā Mordohais Levi, jeb Kārlis Marks. Tā kā dzima, viņi organizēja, tātad veidoja, sāka veidot šīs te politiskās partijas, un uz tā politisko partiju āķa, ir uzķērušies vēl šodien Latvijā un dibina vēl aizvien politiskās partijas. Un nākošais, trešais, ko viņi nodibināja, tie paši cilvēki, tikai nu šeit bija galvenais tāds Karls Šapers, kuram lika to darīt, Kārlis Šaper, un tad ārodbiedrības. Viņi saprata, kad ir jāpaņem arī, toreiz jau bija industriālā revolūcija, taču gāja visa vaļā, strādnieku bija ļoti daudz un ir jādabina ārodbiedrības un jāvada tā strādnieku kustība caur dažādām trade unionistiem, kā viņas tikai dažādi sauca. Un tās, tagad tā ir, nu tā kā blusas slimā kažokā, tas ir sunim, slimam sunim kažokā ir pilns ar blusām, tā viņas saražoja tos dažādās ārodbiedrības un tās ir, nu, vienkārši viņu pašu saimnieku, kā saka, izmantošanai, un tagad viņas pārdēvēja par sociāliem partneriem. Tagad viņas, lai aco aizmālēšanai, viņi tiek saukti par sociāliem partneriem. Bet tie vadītāji un dibinātāji, kā saka, un apmaksātāji bija vieni un tie paši. Lai dibinātu, jā, bija ļoti svarīgs, lai dibinātu bija vajadzīga nauda, un tad viņi jau atvēlēja, Wall Streetā atvēlēja jau naudu politisko partiju dibināšanai jau 1850. Gadā. Tā kā viņi šeit bija, nu man ir aprakstīts, manā tādī darbā, es aprakstīju, teiksim, visus tos ar uzvārdiem, teiksim, tur, kas tur bija tie maksātāji un kas bija tie uzturētāji. Viņi saprata, kad ir jāizveido fonds, viņi izveidoja fondu un no tā fonda tad turpmāk arī tika apmaksāta viss šī te pasaules revolūcija un komunistiskā partiju
dibināšana, sociālisko partiju dibināšana, kuras visi viņi centralizēti organizēja un vadīja. Nu, turpmāk, kad tāds, kas skatīsimies un skatīsimies atsevišķi Rosijā revolūciju, to februāru revolūciju, tā saucamo, skatīsimies, un tad arī apstīsimies, kā šis fonds, tur tika radīts vēl papildus tāds fonds, pastāstīsim to, un kā toreiz banksterim Šifam uzdeva to vadīt, kā viņi finansēja un apmācīja visus profesionālos teroristus. Terorists, kā es teicu, jau, ja tas bija goda nosaukums, un viņi paši sev sauca, nekad nav saukuši par revolucionāriem, viņi sauca sevi par teroristiem, un viņi izdeva žurnālu tādu, sarkanais terors, viņš ir pat pieejams tas žurnāls, tā kā viņi nekad arī līdz pat, liekas, 1936. Gadam, nekad viņi nelietoja vārdu Lielā oktobra sociāliskā revolūcija, bet tā bija pasaules revolūcijas sastāvdaļa, un Ļeņins nekad nedomāja, ka viņam tādā zaholūstie, tas būtu latviski tādā čuhņā, ja, kā Maskavā vai Ļeņingradā, nu, toreiz nebija Ļeņingrada, Peterburgā, būs jādzīvo, viņš domāja, ka viņš dzīvos Berlīne un no Berlīnes vadīs to pasaules valsti. To viņš pats ir teicis, kad viņš nekad nedomāja, ka viņam būs spiest, ka viņu plombētā vagonā aizsūtīs uz Pēterburgu. Viņš gribēja piedalīties, un tā, kad sākās šī pati Veimāras republika, revolūcija, ka notikās, viņš domāja, ka viņš būs tur, Berlīnē, un no turienes vadīs to. Tas es gribēju tādu mazu ieskatu. Valdība, viņa jau tur veselu diennakti sēdēja tas pēdējais vagons, kurā viņi bija, visa tā kompānija, kas no Šveices brauc atceries. Jā. Ruskih emigrantov internacionalistov, kur nebija neviena krieva starp Nevien. Iekšā. Ja, neviens. Bet nu, ruskie emigranti internacionalisti. Tā, un tātad, var sakot, viņi apmēram vai nu ar pašu ķeizaru Vilhelmu tur runāja, viņi bija iedzīti iekšā speciālā atsevišķā tādā angārā lielā, kur tas vagons iet, atkabināja iedzina iekšā, un tur notika sarunas vai nu ar visaugstākiem ķeizaru Vilhelmu pārstāvjiem, pat ar pašu ķeizaru Vilhelmu, jā. Es nu, domāju, ka ar Varburgu, man tāds aizdomas. Nu, varbūt, ka... nu tie īstie saimnieki un īpašnieki, jā, naudas maisi. Ar to Maxi Varburgu, Pauls bija Ņujorkā un tas tur... Nu, un tas bija Berlīne. Jā. Nu, redz, un tātad veselu diennakti viņš runājas, un tikai pēc tam braukt turpināja ceļu tālāk tur caur Zviedriju, caur Somiju un na Finskam vakzaļe, Somu, kā to sauc Pēterburgā, to staciju. A, tad, tur viņš uz tā bruņa automobīļa 3. aprilī tās... skaļi runāja, nomainīja savu hūti ar divām dāmām, viena bija Krupskaja, otra Inés Armanda, viņa abas divas mīļākās principā. Nu, un tā sieva tā mīļākā, nu, viņa holērā nu, esat viņa nebija, mirusi. Viņa taču nebija neoficiāli precēta, nekas nebija nekāda sieva, viņa bija vienkārši... Krupskaja. Viņa gribēja, bet, nu, Ļeņins... Bet pret Inés Armandu viņi neturēja neko ļaunu, viņas bija abas divas. Jā, viņi sadzīvoja. Vienādā statusā sadzīvoja, jā. Tā kā jocīgi tas nu bija, bet pat galvenais, ka nomainīja to katliņu, to baigo skaisto katliņu, cieto nomainīja pret žokejenu. Un tad kāp uz bruņuvāģa un teica šīs apriļa tēzes slavenās, jā. Tā. Es jau visu šitās lietas, es valdu tādās detaļās izpētīs un tik smalk, man jau patīk, tā, skatīs, kā tur notikās. Jā, noteikti skatīsimies, to apstīsimies ciešāk, jo šeit es sadūros ar to, kad tad, kad pienāca ieroču krava caur Somiju, viņiem priekš tā apvērsuma, un faktiski, nu, viņu, kā saka, lai abruņot viņus to sarkano gvardi, pienāca arī tā krava ar narkotikām. Un visas jūrnieki, visi tie bija, viņi bija nevis piedzērušies un tur gāja un laupīja, ja, un pēc tam slepkavoja, tas ir tas genocīds, kas notikās Petrogradā. Viņi taču iznīcināja, slepkavoja cilvēkus, visus iznīcināja, viņi iznīcināja visus civiliedzīvotājus. Un tikai pēc 3 gadiem tur sāk atgriezties cilvēki, tur nevis sāk atgriezties, viņi nedrīkstēja, vecie iedzīvotāji.
bet es vēl tagad pagājušā nedēļa skatījos fotogrāfijas, kad Petrograda ir tukša no iedzīvotājiem, jo viņi bija noslepkavoti. Tas bija viens no lielākajiem genocīdiem, kāds vispār vēsturē zināms, ka pilsēta, visu pilsētu iznīcina cilvēkus. Un tie, pamatā tie sarkanie gvardi, tie visi tie bandīti to darīja. Un viņiem bija, kā ierocis bija, lai viņi to darītu un veiktu, bija narkotikas. Un tas narkotiku pievešana, un skatīsimies to tad tuvāk. Bet es gribēju vēl šodien, lai pavirzītos par jūdaismu daudzveidību, nedaudz pie ekonomiskā jūdaisma. Un pie ekonomiskā jūdaisma, tātad ir, es viņu nosaucu, tātad šis ir trešai tāds nosaukums Geschäft un Andel, jeb ekonomiskais jūdaisms. Jeb tas ir tas saucamais biznesa modelis, nevis tautsaimniecības modelis, bet biznesa modelis, kas būtu Geschäft un Andel. Un šeit ir jāņem vērā, kad bija, ir izstrādāti, ko viņi izstrādāja, tātad bija trīs standarti, kas ir ārkārtīgi svarīgi. Un tad man smiekli nākas sāk rakstīt par visām tām ekonomiskām teorijām, tā saucamajā ekonomikas zinātnē un ekonomikā kā tādā teorijā, kad apraksta. Kad faktiski eksistēja trīs standarti, un pirmais bija tātad Geschäft un Andel, kas notiek starp viņiem pašiem, starp jehudiem pašiem, tātad starp paškenāzi vai, tieksim, tur šefārdiem, un tātad tas bija viens standarts, tas slavenais, un tātad ir otrs bija standarts, bija tātad tas, ko viņi dara starp, ko dara Aškenāzi un ko dara viņi pret gojiem, un kad viņi kaut kādu andelt aizgešēft ar gojiem. Un trešais ir tas, ko viņi atļauj darīt, tā, kā viņi raksta, nu, es tā burtiski tulkoju, neticīgajiem gojiem. Tātad trīs dažādi standarti ekonomisko attiecību. Viens, kad viņi kārto darīšanas paši savā starpā. Faktiski modeļi. Tie trīs modeļi, var teikt, jā, nu, modeļi, jā. Un trīs modeļi, tātad ir viena pilnīga ekonomiskā teorija, lūdzu, tātad šim modelim, jā, kā viņi tirgojās, kā viņi pērk un pārdod un šmaucās savā starpā. Un tas ir arī tas slavenais, kad pēc 15 gadiem ir tā jubileja un tā ir tā parāda atlaišana, bez ierunām parādi tiek atlaisti. Otrais tātad ir, ka, kā viņi attiecībā uz gojiem. Nu, viņi raksta visur goji. Es te vienkārši tur netulkošu. Tātad, jo... Goji, nu, tas līdzīgs skan. Kaut kā līdzīgs skan vienkārši, jā. Tā kā darbžā, teiksim, tas, kas attiecās... Viņi grib to nežēlīgu konkurenci, tas, kas ir starp tiem gojiem savā starpā, lai ir nežēlīgu konkurenci, lai nav sadarbība, lai nav kooperācija, bet lai viens otram, kā saka, redzētu baltās čībiņās. Un tātad pilnīgas, tiksim, tātad tās pilnīgas tīrās tirgus attiecības, kad, bet tāda konkurence, kas nožņauds viens otru. Jāņem ir augļošanas procenti un darbspēka nežēlīga eksploatācija. Un to darba spēku nežēlīgā eksploatācija, to mēs redzam tanīs industriālajās, tā saucamajās industriālajās revolūcijās, kad šis darba spēks tiek, cilvēks tiek pārvērsts vienkārši par, nu, par konvejera sastāvdaļu. To ļoti labi filmu, viņi saucās konvejers, Čaplins uzņēmis tādu filmu, ir pats viņš arī tur ir galvenā lomā, tanī ļoti labi tā filma ir. Un tātad galvenā orientācija ir viņiem, viņu starpā ir peļņi, ja. Es to kapitālismu vispār nosaucu tagad pēc tādam pārdomam par patoloģiju, par patoloģisko kapitālismu, jo, teiksim, cik vajag vienam cilvēkam, nu, cik daudz vajag vienam cilvēkam, viņš var nopirkt, nu, vienu mašīnu, divas mašīnas, nu, tu nevari...
Nu, tu dienā vari izdzert vienu Coca-Cola pudeli, divas Coca-Cola pudeles. Tu nevari desmit izdzert. Ja? Nu, tu nevari to apēst, tu nevari to notērēt savā mūžā. Viņiem ir miljardi, viņiem tagad ir triljoni, viņiem nekad nav gana, nekad nav malas. Ja? Nu, tā ir patoloģija. Ja? Tā kā... Un nākošais, kas tika radīts, teiksim, tas ir, tā ir tāda savu veida alķīmijas paveids, ja? Tad šis te finansiālā ekonomika, ja? Nauda ne no kā. Vienkārši tas, kad tie kaut kādi, tātad, te saucamie finansiālie instrumenti, kā viņi tagad sauc instrumenti, ja? Kad tie tiek pirkti un pārdoti, un tātad viss ir... Viss ir balstīts nav uz reālo, apakšā nav reālā ekonomiskā attīstība. Nav darbs ielikts nekāds, faktiski tiek, tātad viss tiek pirkts un pārdots, vienkārši šie papīri, ja. Tāds es par to varbūt tāds neliels ieskats, tikai tāds varbūt tas, ja. Vēl es gribēju šodien katrā ziņā vēl arī pakavēties nedaudz pie tiesām, es tūlītās par pīlāriem, uz kā balstās. Tātad es gribēju teikt to, ka mums nav tiesas. Tātad politiskais jūdaisms to šodien neskatīsim. Mums valda vēl dažas minūtes. Mums ir dažas minūtes, tātad par... Tu lītās esi... Nu, nesteidzies, nu, nobeidz to, ko tu gribi nobeigt mierīgā garā un viss. Nu, nākošu reizi turpināsim, kāda problēma. Jā. Nevajag tā apgrābstīt no tās tēmas, viss. Tu zini kā, ņobjatnaja, Kuzma Pruķkov teicensi, forši tas ir latviski tulkojot, ka nevar aptvert, nevar aptvert neaptveramo. Ja otrādi, kā tev labāk patīk. Tā. Latvieši jau augstāk pa vienu vietu neuzliks. Neuzliks, jā. Tad, jā, labi, tādā gadījumā pie Hollywood, tā, pie Hollywoodismu es nesākšu, bet radās tāda suselnieku, jeb pauninieku valoda, ja? Nu, Latvijā viņas dažkārt sauca paunžīdu valoda, ja? Senāk to viņas tā sauca. Tā bija tāda tirgotāja, viņas sauca arī, es lasīju, tirgotāja žīdu, jeb jūdu valoda. Radās interesanti, viņiem tāda slepenā valoda, un šī slepenā valoda, lai savā starpā tirgotāji varētu sazināties un citu nesaprast, viņa tādu radīja, jāsaka. Un tur bija ivrita vārdi, tur bija jidišu vārdi un pat aramiešu valodas vārdi. Bet pamatā tomēr bija jidiša valoda. Un tā saucās ofeņa. Jeb ofeņa, kā viņa sākotnē bija košer miesnieku tāda valoda, kuri tirgoja galvenokārt košer gaļu. No šīs valodas radās tāda vēlāk arī bandītiem valoda radās, un bandīti lietoja tos vārdus, ja. Piemēram, šukati hocen, nauda ir, es tālāk, man ir grūti pat salasīt, bešir ir nal, in gocen, naudas nav. Jidiš, tas ir diblat, jeb lapa. Blat ir lapa vispār tulkojumā. Un radās tāds jēdziens kā blata jēdziens. Un blata jēdziens viņiem bija tāds, kad tu varēji aizņemties, tu varēji to, nu, kā saka, uz kredīta paņemt, un tu varēji nonākt, nu, kā uzticamības persona tu kļuvi, ja? Un tad viņi attīstīja tādu kā frajers, un frej jidišā nozīmē brīvais. Un tie frajeri, tie bija tādi, kas, ko es te varēju atrast, tādi, kas nav, nepiedar pie tiem blata sistēmas, tie, kas nav tie blatņiki. Un frajeri bija atsevišķi stāvoši. Un vārds halav ir viņu valodā bija tāds
viņu, kā saka, vārdnīcā halav ivritā, tas nozīmē pavelti. Mēs dzirdam na haļavu. Nu, tu vari paēst pavelti, na haļavu, ja? Halav, tas ir tātad viņu valodā, tas ir radās tāds. Un tad bezmaksas, tātad atas jīdišā būt uzmanīgam, nu, te nāca tāds, tāds polšternats, tad tur puse, tāds paņemt puslitru, ja tur, arvien sakot, es gribēju teikt to, ka viņi izstrādāja tādu slepenu valodu, un ja tu zināji kaut dažus vārdus tani viņu valodā, tad tu varēji dabūt to labāko gaļas gabalu, tu varēji dabūt to labāko preci, tu varēji atnākt vēlāk samaksāt, ja, radās pilnīgi tāda savstarpējā, tāda interesanta, tāda tirgošanās pat sistēma viņiem. Un tā strādāja, un tā bija atstrādāta, un tā kā tu varēji vienmēr visu to, nu, ar viņiem sazināties, un tu varēji pasūtīt sev, ko vajag, un sev dabūt vienmēr to labāko. Un tā izstrādājā šī te saucamā, viņi radīja to saucamo blatu sistēmu un slepeno valodu, kuru citi nesaprata. Tā kā tāds arī kultūra jūdaisma paveic pastāvēja un vienkārši tāds. Ar to turpināsim nākamajā reizē, kad nonāksim līdz šai tēmai, līdz šai sadaļai raidījumā. Ja? Tātad teikšu, paldies. Valdi, paldies tev, paldies mūsu mīļiem klausītājiem. Paldies visiem. Ja, un mūsu raidījuma atkārtojums būs svētdien, sestdien, svētdienas naktī no 2 līdz 4, un svētdien no rīta no 10:30 līdz 12:00. Tātad paldies mīļiem klausītājiem un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies visiem vēlreiz. Ja.